Iedegtas svētku eglītes, uzstādīti tematiski rotājumi, izgaismotas ielas un ēkas. Kādā pašvaldībā iegādāti jauni rotājumi, citur izmantoti iepriekšējo gadu. Jau 4. Gadu Liepājas centrā svētku laikā īstenots lielo eglīšu bumbu koncepts. Pilsētas galvenā egli ir 12 metrus augsts konusa formas metāla karkas, kurā iestiprinātas 100 mazas eglītes. Vēl šajā pašvaldībā svētkiem par godu tapuši divi jauni objekti. Betlēmes stāsts un tāds, teiksim, alejas veida, aleju arka veida dekorācijas Kaļa zāles laukumā. Un sasaistot šīs abas vietas, vizuāli viņas tiks viena otra papildināt, kur kā galvenais ir šīs te Betlēmes kristīgais stāsts par Jēzus dzimšanu. Liepājas rotāšanai no pilsētas budžeta atvēlēti 148 tūkstoši eiro. Pērn, kad nebija izmantoti jauni rotājumi, izmaksas bija 95,5 tūkstoši. Savukārt Daugavpilī krāšņi izrotāts galvenais laukums, centrālā iela un galvenā egle. Izmaksas vienas no lielākajām reģionos ap 200 tūkstošiem eiro. Šogad pilsētas galvenais vadmatīvs ir dāvana, dāvanu ieseņojums, dāvanu laiks, svētku laiks, gaismas laiks, vilcieniņš, kurš atved tās dāvanas bērniem, bantītes, ko jau šobrīd izkārto ne tikai pilsēta, bet arī privātie uzņēmumi. Savukārt Valmierā blakus svētku eglē izvietots Ziemassvētku stāstu labirints, iegādātas jaunas mobilās dekorācijas gadskārtu rotājumi. Tāpat tik gadu Valmierā cenšas īpaši izgaismot vides objektus. Šīs laternas, kas iedzīvotājiem rada šādu drošības sajūtu, svētku sajūtu, un katru gadu cenšamies rast arī jaunus vides objektus, kurus izgaismot, šādā veidā arī dodot cilvēkiem iespēju ieraudzīt iespējams sev blakus augošu kādu krāšņu koku ar skaistu vainagu. Pašvaldībā norāda, ka šogad domāts par ekonomiju, tāpēc Vietvara ieguldījusi 22 tūkstošus eiro, bet sadarbības partneri 24 tūkstošus. Cēsīs ikgadēja izvietotas divas eglis. Rotājumiem izmantoti iepriekš šajo gadu elementi, papildus nomā ņemti egļu rotājumi. Kopumā pilsētas pucēšanai tērēti 47 tūkstoši eiro, kas gadā iekļauj arī citu svētku rotājumu izdevumus. Arī Latgalē vairākās vietās izmantoti iepriekšējo gadu rotājumi, tostarp Rēzeknē un Lūdzā. Pašvaldības gan atteicās no komentāriem par šī gada izmaksām. Savukārt Prēļos pilsētā akcents likts uz ielu izgaismošanu, bet vislielākā uzmanība pievērsta galvenajai eglei. Šī gada svētku tematika ir dāvanas. Līdz ar to pie galvenās eglis atrodas 2 metrus augstas un platās dāvanas. Arī paši eglīti rotā dāvanas virtiņu veidā. Mums eglis ir uztaisīti dāvanu, tādi kā elementi, kas ir taisīti no paša savām rokām. Pilnīgi, jā. Lai akcentētu šo dāvanu ideju. No ļoti, ļoti daudz dažādām mazām kastītēm, kuras ir izveidotas no tāda spīdīga papīra un ietepas skaistās svētku lentās. Šogad rotāšanas izmaksas centrālajam laukumam ir ap 5 tūkstošiem, turpretim visas pilsētas apucēšana un izgaismošana kopumā ap 12 tūkstošiem. Daudz aptaujāto pašvaldību pārstāvi atzīst, ka inflācijas dēļ šogad rotāšanas izmaksas ir nedaudz augstākas, bet katra Vietvara centusies iepriecināt iedzīvotājus un viesus, cik nu rocība ļauj.